Daudzi ir dzirdējuši teicienu visi ceļi ved uz Romu. Par tā izcelsmes laiku nav vienota viedokļa, taču tas raksturo gan savulaik izveidoto ceļu sistēmu Romas impērijā, gan arī šis teiciens ir kļuvis par tādu kā devīzi nākamo ceļojumu plānošanā. Raidījumā sarunāsimies ar cilvēkiem, kuri nolēmuši šogad, kad Latvijā tiek atzīmēti 100 gadi kopš neatkarīgas valsts izveides, doties svētceļojumā ar kājām no Rīgas uz Vatikānu. Bet iesāksim ar Latvijas Universitātes Teoloģijas fakultātes baznīcas un reliģiju vēstures katedras pasniedzēja Andra Priedes iepriekš minētā teiciena skaidrojumu. Tam sakām vārdam visi ceļi ved uz Romu ir vēsturisks segums, bet kristiešiem papildus vēl ir bīblisks segums. Jo ja mēs paņemam tagad Bībelē apustuļu darbu grāmatu un lasām 28. Nodaļas 14. Pantu, tur evaņģēlists Lūkas apraksta, kā Romā ierodās viens no apustuļiem. Et sīk venimus Romam. Un tad viņi tur stāst tālāk, kā romieši Romas draudze jau nākusi apustulim Pāvilam pretī un ne par ko citu kā pa veco Apija ceļu. Romieši, Romas impērijas ziedu laikos bija izveidojuši vislabāko antīkās pasaules ceļu maģistrāli, kur tik tiešām uz visām impērijas pusēm no Romas izstaroja ceļi un pa šiem ceļiem savukārt uz tā laika urbis. Visas pasaules, tā laika pazīstamās un civilizētās pasaules galvaspilsētu devās ceļotāju, tirgotāju, kārēju pulki, slavenie triumfa gājieni. Ne, viņi visi ierodās Romā un tad maršēja augšā līdz Kapitolī kalnam, kur speciāli ir būvēts viens pēc otra imperatoriem šī slavenās triumfa arkas. Visi ceļi ved uz Romu, tātad kā laicīgie, un mums pateicoties svēto rakstu liecībām, arī reliģiskie ceļi ved uz šo apustuļu pilsētu. Svētceļojumiem uz Romu jau ir ļoti sena vēsture. Kaut arī cilvēki dažādos gadsimtos ir devušies kādās laicīgās darīšanās uz šo pilsētu, laiks, kas pavadīts ceļā gribot, negribot, ir kalpojis par liederīgu pārdomu un arī sevis sakārtošanas laiku. Pat tad, ja uz Romu dodās kādās dienas darīšanās, piemēram, profesori, zinātnieki, kas dodās uz Romu uz dažādājās Romas augstskolās sasauktajām konferencēm vai visas pasaules katoļu bīskapi, kuriem ir regulāri jāierodās Romas kongregācijās, lai tur atskaitītos par to, kā viņi ir vadījuši savas diecēzes. Tad vienalga apzināt vai neapzināt, tu iegūsti tādu svētceļnieka sajūtu. Turklāt vēl šiem bīskapiem tas oficiālais nosaukums vizītei pie pāvesta ir ad limina apostolorum, ko tas nozīmē pie apustuļu sliekšņa, respektīvi, ka viņi pirmām kārtām nav ierēģņi, bet viņi arī ir svētceļnieki, jo viņi pārkāpja svētā Pāvila ārpus mūriem, svētā Pētera bazilikas slieksni, ka viņi pirmām kārtām regulāri svētceļo, lai veidotu savu garīgo dzīvi un lai viņiem būtu, ko atgriežoties mājās, dot saviem ticīgajiem, lai svēto rakstu vārdi nebūtu tikai grāmata, bet viņi tieši tāpatās, kā šis apustuls Pāvils ir, et sīk vēnimus Romam. Un kā es jutos tajā brīdī, kad es tieši tāpat kā Pāvils, kad es tieši tāpat kā Pēteris ierados šajā pilsētā. Tā tad cilvēks var doties apzināti, kā svētceļnieks, iet ar kājām, cilvēks var ierasties ar lidmašīnu, cilvēks var atbraukt ar autobusu no Latvijas šķērsotos nedaudz vairāk par 2500 kilometriem, bet tu ierodies mūžīgajā pilsētā. Un tu, gribot vai negribot, tu nevari nepamanīt par to,
ka tas ir Romas gaiss. Tā ir Romas aina. Tie ir Romas mūžīgās pilsētas nerimstošie trokšņi no imperatora laikiem, kur tu pats kļūsti par vēstures sastāvdaļu. No Latvijas svētceļojumā uz Romu cilvēki dodas regulāri, bet tas lielākoties notiek ar kāda transporta līdzekļa palīdzību. Tās svētceļnieku grupas, kurā man ir bijusi laime pavadīt uz mūžīgo pilsētu, ir izmantojušas vai nu autobusu, un tas ir diezgan nogurdinošs ceļš, īpaši pirmā puse cauri Polijai, Čehijai, līdz kamēr tu sasniedz Austrijas Alpus, autobus parasti dodās tādā diezgan straujā tempā, tur cilvēks nepagūst, tā teikt, iejusties svētceļnieka noskaņā. Vai arī, piemēram, ar lidmašīnu, un tad ieradies Romā, tad domā, kā tur pa tām pāris dienām pagūt maksimāli daudz svētceļniekiem parādīt. Andris Priede savulaik mācoties Romā pavadīja gandrīz 10 gadus, un šo laiku viņš atcerās kā vienu no skaistākajiem savā dzīvē. Šajā laikā viņš arī vadīja ekskursijas pa pilsētu, un daudzos gadījumos ekskursijas dalībnieki bija koru vai deju kolektīvu pārstāvi. Prātā ir palicis arī kāds kurios gadījums ar vienu kolektīvu. Viņi saka, mums ir viens vakars. Es viņam jautāju, ko jūs Romā gribat redzēt? Un tā bija tā Stokholmas ekonomikas augstskolas filiāla Latvijā. Viņi saka, mēs gribam redzēt visu. Es saku, kā Kolizeju, Pētera laukumu, Spāņu kāpnes, Trevijas strūklaku, Eģiptiešu obelisku, Laterānu laukumā. Tiešām visu, jā, visu. Pēc tam šie paši studenti savu pasniedzēju vadībā jokojās, ka laikam jau nākošajā dienā Romas laikrakstos parādīsies kāda īsa informācija par skrejošais mācītājs un viņa draudze. No tā punktā, piemēram, no Laterāna laukuma līdz tur Kvirināla kalnam vai Eskvilīna kalnam, kur ir Santa Maria Maggiore, tur ir kilometri divi, teiksim tā. Atmiņās ir palicis, ka studenti bija nenogurdināmi. Viņi pat Romas grumbuļainajos, tūkstošgadīgajos akmeņos devās novilka savus augstpapēžu kurpes, ar kurām dziedāja, un students devās ar basām kājām, bet neviens nebremzēja to tempiņu, kādu viņi paši bija vēlējušies. Jo mēs gribam redzēt visu. Noteikti katrs no svētceļotājiem, kas dodas uz Romu ar kādu transporta līdzekļa palīdzību, kaut reizi uz īsu brīdi ir aizdomājies, kā būtu, ja dotos svētceļojumā uz Romu ar kājām. No Latvijas ar kājām tas ir diezgan ekstrēms pasākums. Bet tas nenozīmē, ka tas nav iespējams. Mums drīzāk ir slavens piemērs par kādu citu latvieti, Andri Mariju Jarumani, trims latviešu priesteri, kurš kā seminārists 80. Gadu vidū no savas dzimtās Beļģijas, cauri visai Francijai, Šveicai, Itālijai ar kājām bija ieradies Romā, lai atzīmētu 1983. Gada jubilejas gadu. Tas bija savā laikā Jāņa Pāvila otrā izsludināts ārkārtas jubilejas gads. Un Andris Marija Jarumanis ir viens piemērs tam, kā latviešiem, latviešu ģīnijam nav sveša šī ideja, ka tu vari arī, kā tas ir tas ideālais variants, ar visu savu ķermeni, iekļaujot savu dvēseli un miesu, sevi un savu laiku veltīt šim brīnišķīgajam procesam, kas ir doties svētceļojumā. Raidījuma turpinājumā intervijas ar pavasarī ieplānotā svētceļojuma Rīga Vatikāns dalībniekiem, kuri savu, ja tā varētu teikt, sākotnējo rūdījumu ir guvuši piedaloties svētceļojumā uz Aglonu. Idejas iniciators Vladimirs Veliks ir nolēmis šo svētceļojumu veltīt Latvijas kā neatkarīgas valsts izveidošanas simtgadēji. Staigāju 5 gadus uz Aglonu un pat pa vidām visu laiku domāju, kāpēc nevarētu mēģināt aiziet uz Vatikānu. Tā pāris gadu laikā, tieksim, tā analizējot, tā ideja
to gribas izmēģināt. Nu, tie, kas saka, nolams konkrēts laiks maija, no maija līdz augustam, ieskaitot kaut cik tur 3-4 mēneši tie. Nu, kā sanāks? Dzīves biedrs reakcija uz Vladimira lēmumu, protams, bija neviennozīmīga. Sieva, nu, ka bišķiņ pietrūkstoties. Traksesot. Un arī iet, kas ir uz baznīcu staigājumu, tā tālāk, un to tādā ziņā, ka problēmas nav, jā. Nu, es saprotu, kas saka, viņai būs grūti, viņi saprot, ka viņai būs grūti. Mazbērni vēl jāpieskata. Agris Vidauskis nepieder nevienai kristīgai draudzei un ikdienā nav saistīts ar baznīcu, bet raudzīties šajā virzienā mudinājas 2017. Gada svētceļojums uz Aglonu, kuram viņš pievienojās gan pusceļā, bet arī atlikušais ceļa posms ienesis daudz pārmaiņu viņa dzīvē. Pat vēl neaizējot ne līdz Vatikānam nekur, man jau šitais pērnais gads ir ļoti daudz ko mainījis un ienesis pavisam citas pieredzes, citas apvāršanas. Uz tām pašām jau pazīstamām lietām, parādībām un procesiem es arī sāku raudīties varbūt no citas skatpunkta. Nu, lūk, tas pats Aglons gājiens, varbūt ar pieredzējušiem tur kolēģiem un visiem, viņiem tas jau varbūt tā distance jau vairs neliekas nekas tāds īpašs, un tāpat viss tas process. Bet man tie 150 km galīgi absolūtam iesācējam, viņi daudz ko deva. Pat to maršrutu, es viņu ļoti labi pazīstu visu tās vietas, kur mēs izgājām, gan kā motobraucējs kārtu kārtā, mēs esam izbraucis, gan kā autobraucējs, gan visiem, bet ejot ar kājām, atklājās pavisam cita ainava, ja? Pavisam cita. It kā pazīstamās visās vietās, kur tās kārtu kārtā, it kā bija izcauri, viņa straucies. Ar kājām ejot ir viss savādāk absolūti. Ja? Un tad visas tās nianses, kas tur nāk klāt, visas saskarsme, pārmīšanās ar iezemiešiem visiem un savstarpējā tas sapratni. Un tajā kristīgajā vidē jāpiebūst arī, tur ir ļoti liels pozitīvisms. No rīta līdz vakaram un pa nakti būtībā, man bija vesela nedēļa, tas gods un laime pabūt kopā šādā pasākumā. Lielas izmaiņas agra dzīvē ienesa veselības problēmas, kuru dēļ viņš vairs nevar vadīt nevienu transporta līdzekli. Man izjūta ir tāda, ka es esmu beidzot spēris, varbūt teikt, ja ne pilnu soli, tad vismaz to pirmo pussoli kaut kādā, manuprāt, pareizā virzienā. Tā kā, man tas ir tikai starta sajūta kaut kāda, kaut kam uz kaut kuriem kaut kā gaišāk, augstāk un sakarīgāk savā dzīvē. Ja? Tad attiecīgi es kaut ko daudz vairāk arī vainoties pats, var dot arī apkārtējiem, kur atrast kaut kādu savu pielietojumu pavisam citā kvalitātē, varbūt tās nekā līdz šim. Ja? Nu, lūk, vienkārši tā Aglona man iedeva varbūt tādā forsētākā režīmā, teiksim, to pamudinājumu, ātrāk tikt uz priekšu. Agrāk man visu laiku dzīna uz priekšu tie jēdzeni ātrāk, vairāk, steidzīgāk. Tagad es mācos otrādīgi, lēnāk, mazāk, kvalitatīvāk. Nu, es nejūtos zaudētājs, jūtu, ka tā būs labāk. Mārcis Graudiņš par svētceļojuma uz Vatikānu ideju uzzināja nejauši, kalpojot baznīcas avīzes sagatavošanā. Es Jākaba katedrāles avīzi loku skrīveros ar kolēģi un vedu uz Jākaba katedrāli, un tur bija sludinājums iekšā. Un tas draugs, kurš to avīzi rediģē, viņš ieraudzīja to sludinājumu un teica, kā reiz priekš manis. Priekš manis, jā, un es sajūtu, ka jā, dievzīmīgi sajūtu to, kad ne sievas, ne bērnu, ne ģimenes, vienīgi darbs, un sievas vietā ir draudze, Magdalēnas draudze, ģimenes māja par brīvprātīgo strādā. Ikdienā krāsotājs, un sociālā dzīvē, tā valstī, tā, nu, bezjēdzīgi liekas tāda eksistēšana tāda, ja kādā mēs vienkāršā tādā esam nolikti. Un tāpēc liekas, tas ļoti vērtīgs būtu tāds cita dimensija. Vairāk interesētu, ja mēs esam cilvēki kā patērētāji, arī kristietībā mēs pie Dieva ejam kā patērētāji, tad negribētos tajā stāvoklī visu laiku palikt. Vajadzīga tā apmaiņa, vērtība apmaiņa, kad ne tikai ņem, bet arī dod, kas ir tas arī patiesais cilvēka aicinājums. Sevi atrast piepildījumu. Dalīties patiesībā, dzīvībā, mīlestībā. Tā kā evaņģelizācija.
arī dziedāt, arī varu cilvēkus iepriecināt ar balsi. Man ir 20 gadu korista pieredze, esmu tenors un interesē tā kā ar dziesmu, ar tādu to, tās piektās dimensijas, ja, kur tā dievišķā pasaule, tā kā lai viņa no tā cilvēka iekšējā kosmosā viņa tiek tā kā pamodināta. Tādu domu es vēlētos to visu darīt. Kaut divi no dzirdētajiem kungiem ir katoļi, svētceļojumā uz Vatikānu ir aicināts ik viens, gan no citām konfesijām, gan arī nepiederoši nevienai konfesijai. Tas aicinājums būtu ik vienam patiesībā, uz kaut kādām, ja cilvēks grib pārmaiņas, un es ticu, ka daudzi gribi, viņi īsti nesaprot, varbūt, kas notiek, jo es domāju, ka sabiedrība ļoti aizsēdējusies kaut kādā savā cēlē pārlieku, jo izcelt uz kaut ko daudz mazāk ir grūti. Bet tas ir tā vērts. Vienkārši ir tā vērts. Nu, nevajag uztvert šauri. Nu, tagad uzreiz tur kaut kur bez maz vai tur tiek tur apzināti uzkārts tur visiem tur kaklā krusts. Nu, tagad tur pievērsīsim tur katolismam ar vāru, kā tur savu laiku vēsturē tur uz zobenu. Tur iet, nu, tas galīgi nav tā. Tas ieguvums ir pavisam cits. Nu, ja tev pienāk klāt kaut kāda tāda augstāka vērtība, nu, tad ir pavisam labi. Bet nu, viņi tev vienāk pašā. Viņi nevar uzspiest. Tur nekas nesanāks. Tā, es domāju, tur vīnētājs būtu jebkurš, vai viņš ir ratiņkrēslē, nu, vai viņš pat ir kādas maratons krējējis, nav svarīgi. Es aicinu cilvēkus, kuriem interesē pārbaudījumi, piedzīvojumi, neskatoties uz kaut kādu dzīves pozīciju vai konfesionālo piederību. Kopā procesā, esot tādā brīvā situācijā, mēs varam atrast kaut kādu tādu sāli, cilvēku savstarpējo attiecību sāli. Nu, neskatīties ko, tikai filmās, ko rāda, ka tur ir tāds tas romantisks process, pārbaudījumi un ciešanas un atkal prieks. Un šis ceļojums tiešām atver to piekto dimensiju. Tas, ko mēs pamazām cilvēci zaudējam. Maršruta plānošanā palīgā tika ņemta svētceļojumos uz Aglonu gūtā pieredze. Nu, es ņēmu pa paraugu visus tos Aglonas svētceļojumus. Un no tā ņēmu, kas saka domās, kas saka, nu, kas darētu mums. Jo mums tomēr būs nedaudz savādāk. Būs jābūt gataviem arī gulēt kaut kur zem debesīs, teltīs. Iziešanu skatīsimies, kā mēs būsim gājie gatavi, kā būs ar laiku. Varbūt tāti rudens vēls, jā, sanāk, un pavasarī jau būtu augstums būs diem, un tad varbūt uzreiz neiesim kaut kur māju beigās. Nu, to mēs, kā saka, jau ar konkrētiem cilvēkiem, kas būs, domāsim. Tā lepnā, komfortablā dzīve, tā kā aizved tiešām no tās dzīves sāles, no patiesības tādas, ko Dievs cilvēkam varētu tādā dāvāt tādā situācijā, ka tev nav izvēles un tev atliek tikai paļauties. Nu, es viņiem novēlu Dieva palīgu. Kāpēc ne? Nu, paņemsim kā piemēru Richarda Wagnera operu Tannhäusers, kur ir slavenā svētceļnieku himna, tik ļoti iemīļotas taktis, vai ne, kuras Richards Wagners ir iemūžinājis šajā savā fantastiskajā skaņdarbā Tannhäusers. Svētceļnieks pavasarī dodās un rudenī ar kājām arī atgriežās. Nu, šodien gan pārsvarā, ja arī uz kādu svētceļojumu vietu cilvēks aizved ar kājām, gan arī nekad nav dzirdēts, ka viņš būtu ar kājām arī devies māju, lai pateiktos par to garīgo piedzīvojumu, ko cilvēks iegūst, sastopoties savām acīm redzot.
ar savām rokām aptaustot, jo tas, ko tu Romā redzi, nu tas ir, faktiski tās ir tās Bībeles lapas puses, tikai uzburtas reālā taustāmā veidā. Tu tiešām pieskaries burtiski ar savām pēdām, tiem akmeņiem, pa kuriem ir staigājuši apustuļi Pēters un Pāvils, pirmo gadsimtu mocekļi, Koliseja, kad mēs lasām, piemēram, mazās Terēzītes, jeb svētās Terēzes no Lizjē, viņas autobiogrāfijā kādas dvēseles stāsts, ka viņa saka, un es tur Kolizejā paņēmu vienu akmentiņu, jo lūk, Kolizejas ir tā vieta, kur gladiātoru cīņās vai tu radoti zvēriem saplosīšanā, bet kristieši ir lējuši savas asinis līdz tam laikam, līdz kamēr 311. Gadā ar galērija tolerances ediktu kristietība kļūst par atļautu reliģiju. Līdz tam laikam, jebkurā brīdī tavas ticības dēļ tev varēja būt iespēja kļūt par, ja ne par mocekli, tad par vismaz par ticības apliecinātāju, kas esi cietis. Un tagad svētceļnieks ieradies Romā, to, ko tu esi baznīca liturģiskajā gadā nemitīgi svinējis un atzīmējis, kā šīs mocekļu piemiņas dienas, tu tagad to redzi savām acīm. Par svētceļojumu Rīga Vatikāns interesi ir izrādījuši daudzi. Ja arī kāds nevēlas doties šajā ceļā, tas var palīdzēt ar savām valodas zināšanām vai kontaktiem sagatavošanās procesā. Tāpat var palīdzēt ar finanšu līdzekļu ziedošanu šim pasākumam, jo ir nepieciešamība arī pēc kāda transporta līdzekļa, kurš varētu vest smagākās mantas vai tos, kam kādu brīdi nepieciešama atpūta. Piedāvāt savu palīdzību varat zvanot uz ekrānā redzamo tālruņa numuru. Iecerētā svētceļojuma sagatavošanā var piedalīties ik viens, jo tā dalībnieki uz Vatikānu aiznesīs gan savas, gan arī mūsu visu lūkšanas.